Re, viss ēters ir te! Ar pasaules mūzikas zvaigznes Džona Ņūmana uzstāšanos Liepājas pludmalē izskanējis 10. pludmales festivāls Summer Sound. Latvijas televīzijas uzrunātie apmeklētāji atzīst, ka festivāls ir izdevies, iegūt jauni draugi un, protams, noķerta festivāla sajūta. Par to, kāda tā ir, ar apmeklētājiem sarunājās Kārlis Miksons. Ļoti labs. Vārdiem neaprakstāms. Sajūtas ir vienkārši fantastiskas. Labākais festivāls, kāds notiek Latvijā. Nu, tur neko pielikt, neko atņemt. Šis mans pirmais festivāls, nu, tiešām superīgi. Oi, vakardien skanēja ritons bija baigi labi. Tā pati atmosfēra vienkārši neatkārtojama. Šī tomēr ir pilsēta, kurā piedzimst vējš. Tas ir vienkārši neatkārtojama. Tieši tā. Tas ir vienkārši superīgi. Super labi, jā. Nu, es domāju, ka mums vajag pirmkārt izbaudīt dzīvi, jo mēs bijām jau gandrīz 2 gadi bez festivāla, bez nekas nav. Izbaudīt vasarā, ļoti labu laiku, izbaudīt pludmali un izbaudīt Liepāju. Nē, es personīgi negaidīju festivālu, tas bija pēkšņi spontāns lēmums nākt, jo parasti es esmu devusies ārā no pilsētas, līdz ar to šogad ir pilnīgi savādāk. Tev jāsaka paldies man. Jā! Meitenes ir ļoti labi, jo meitenes ir daudz, meitenes ir visur un ir ļoti labi, ka ir pludmale un ir jūra un ir izcils laiks un arī tas, kad var ļoti daudz draugus iepazīt. Nu beidz, nu tomēr Summer Sounds, skaists festivāls pašā gara krāšņumā, pašā vasaras labākajā mēnesī, nu vajag izvēlēties kaut ko arī ļoti atbilstošu festivālam. Es domāju, ka latvieši ir festivāla meistari. Esmu bijusi arī dziesmu un deju svētkos Rīgā, un neviens festivāls, uz kuru esmu bijusi Latvijā, nav licis vilties. Festivāls ir bijis fantastisks. Šogad laiks ir vienkārši fenomenāls, un vēl labāk nevar vēlēties, es domāju.